Re, viss ēters ir te! Pašlaik par nevakcinēšanos nedrīkst pārtraukt darba attiecības, tā norāda Valsts darba inspekcija. Ja darbinieks saņem darba uzteikumu, viņš var vērsties tiesā. Arī Latvijas brīvo arotbiedrību savienībā norāda, ka jaunie ministru kabineta noteikumi ir pretrunā ar darba likumu. Tematu turpina Dāvids Freidenfelds. No šodienas spēkā ir rīkojums par ārkārtas situāciju valstī un jauni ministru kabineta noteikumi par epidemioloģisko prasību ievērošanu. Taču tas nenozīmē, ka darbinieku var atlaist par nevakcinēšanos, saka Valsts darba inspekcijā. Vienā no šiem te dokumentiem nav paredzēts speciālais regulējums darbtiesisko attiecību pārtraukšanai ar darbiniekiem. Joprojām darbojas darba likums, kur ir noteikta vispārīgā darbtiesisko attiecību pārtraukšanas kārtība, kas arī uz šo brīdi darba devējiem ir jāievēro. Latvijas brīvo arotbiedrību savienībā saka, ka izvirzītās prasības par obligātu vakcināciju, lai saņemtu atsevišķus pakalpojumus vai lai strādātu, ir nepamatota un pretrunā ar Satversmi. Vienu kādu grupu izdalīt un teikt, ka viņa ir bīstamāka, vienalga ar kādu motivāciju, vai viņu šobrīd virzīt tieši uz vakcinācijas pusi vai vienkārši arī it kā aizsargāt no vīrusa nav pamata, jo šobrīd pieņemtie ministra kabineta noteikumi ir nopietnās pretrunās ar darba likumu un darba aizsardzības likumu. Un līdz ar to arī ar Satversmi, jo tā paredz arī tādu hierarhisku kārtību un ministra kabinets nevar pieņemt tādas lēmumus, kas ignorē šo tiesisko aktu, teiksim, hierarhiju. Taču ministru kabinetā saka, lēmums ir pieņemts un tas ir spēkā. Valdība, izvērtējot visu šo te pienākumu jautājumu no juridiskā aspekta, jau vasarā vienojās, kad vispareizāk un visdrošāk būtu likumgrozījums. Šis likumgrozījums nebija iespējams, tātad mums ir šobrīd kabineta noteikumi un ārkārtas situācijas rīkojums, kas to nosaka. Šeit ir jāsaprot, ka valdība sūta ļoti skaidru signālu gan tiem, kas strādā sabiedriskajā sektorā, gan tiem, kas strādā privātajā sektorā, ka mēs tiešām uzturam ļoti, ļoti nopietnu šo vakcinācijas nepieciešamību. Dāvids Frenfalds, Latvijas televīzija.